Turpinot atbalstošas uzņēmējdarbības vides veidošanu novadā, Madonas noda pašvaldība nu jau 8. Gadu turpina īstenot 3 grantu konkursus novadu uzņēmēju atbalstam. Populārākais no tiem – biznesa ideja konkursa Madona var labāk, kur savas idejas realizēšanai iespējams saņemt līdz 2000 eiro. Mēs iegādājāmies sublimācijas vakuma iekārtu, kuras palīdzību mēs spējam apdrukāt daudz un dažādus citus apdrukas priekšmetus. Tā bija ļoti laba iespēja. Saņemt šo atbalstu, iegādāties šo iekārtu un sniegt jaunas pakalpojumus. Jaunas krūzītes, kā jau redzat, arī šķīvi, pulksteņi, jaunas produktus vienkārši, kas mūsu uzņēma varbūt tās arī daļēji reklamēja un ceļ uz augšu. Un mēs līdz ar to spējam attīstīties un konkurēt ar citiem draudzīgajiem mūsu līdzīgajiem uzņēmumiem. Konkurs tiešām var palīdzēt jaunajiem uzņēmējiem, kam nepieciešams mazs starta kapitāls sākums. Mums bija vīzija par viesmājas izveidi Smeceres silā un ar pašu spēkiem to esam realizējuši. Kā papildu pakalpojumu vēlējāmies piedāvāt saunas izmantošanu un pateicoties Madonas pašvaldības konkursam Madona var labāk, šo ideju arī patreiz īstenojam. Kamēr saunas izbūve viesumājā vēl ir būvniecības procesā, tikmēr izmantojot Madona var labāk atbalstu, nu pat durvis vērusi Lauras Nikolauskas kūku feja, jau krietnu laiku veiksmīgi darbojas kebabosta, savukārt ara kalnozols iegādātā lāzer griešanas gravēšanas iekārta tiek veiksmīgi izmantota dažādu pasūtījumu un vides objektu izgatavošanai, līdz tekustam atbalstot arī skolēnu mācību uzņēmumu idejas. Iepriekšējos 7 gados Madona var labāk konkursā esam atbalstījuši vairāk kā 120 biznesa idejas un praktiski puse no tām ir bijušas uzsākšanai, puse ir bijušas attīstībai un ceram, ka šis gads arī būs produktīvs un būs daudz jaunu ideju un būs jaunie uzņēmēji, kas vēlēsies attīstīt sevi novadā. Līdz ar šo populārāko no iespējām konkursu Madona var labāk, uzņēmējiem tiek piedāvātas vēl citas atbalsta iespējas. Diezgan populārs, tāpat kā biznesa ideja konkurss, ir konkurss, kur var saņemt grantu marketinga aktivitātēm. Tur uzņēmēji, kas vēlas apvienoties dažādu mērķu no jaunu noietu tirgu, jeb konkurētspējas palielināšanai, arī izmanto šo iespēju saņemt grantu no pašvaldības. Tāpat arī grantu konkurss dažādus vadības sistēmu certificēšanai uzņēmumā, kas arī nu pat ir iestartējies un uzņēmēji ir sākuši izmantot. Šis finansējums varbūt ir mazāk populārs, jo šis naudas apjoms ir tikai 1000 eiro, taču arī tas ir sava veida atbalsts uzņēmējiem. Lai arī kopumā 7 gados ieguldītais pašvaldības finansējums ir gana prāvs, atgriezeniskā saite ar pienesumu novadam esot nenoliedzama. Esam ieguvuši ne tikai jaunus uzņēmumus, esam ieguvuši darba vietas vairākos desmitos. Protams, tie ir arī nodokļu maksājumi, tie ir jauni pakalpojumi, produkti novadā un tie ir cilvēki novadā. Jāpiebilst, ka projektu pieteikumu pieņemšana sāksies no 1. Februāra, un to izskatīšana 2020. Gadā tiek noteikta 5 reizes gadā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.